Latvijas 40. atklātā matemātikas olimpiāde, 11. klases 3. uzdevums. Doti dažādi nepāra naturāli skaitļi A1, A2 un tā tālāk AN. Neviens no tiem nedalās ne ar vienu pirmskaitli, kas lielāks kā 5. Pierādīt, kā 1 dalīts ar A1 plus 1 dalīts ar A2 plus 1 dalīts ar A3 plus un tā tālāk plus 1 dalīts ar AN ir mazāks par 2. Sapratīsim, kas te notiek. Visi skaitļi ir nepāri, tātad neviens nedalās ar 2 un neviens nedalās arī ne ar vienu pirmskaitli, kas lielāks kā 5. Tātad vienīgie skaitļi, ar kuriem viņi var dalīties, ir 3 un 5 pats. No šādu skaitļu vispār ir daudz, ir 3, 5, 9, 15, 25, 27, 45, te ļoti daudz, ko var izdomāt, vispār viņu ir neierobežoti daudz, bet nu kaut kādu galīgu skaitu mēs no viņiem paņemsim, un ja mēs no visiem viņiem uztaisīsim apgrieztos skaitļus, tātad 1 dalīts ar A1, 1 dalīts ar A2 un tā tālāk, tad mēs dabūsim skaitli, kas mazāks par 2. Starp citu, arī skaitlis 1 šeit iederās, tāpēc, ka viņš arī nedalās ne ar vienu pirmskaitli, kas lielāks kā 5. Sākam risināt. Mēs katru no skaitļiem A, I varam izteikt formā kā 3 kaut kādā pakāpē, X, I tā, reiz 5 arī kaut kādā pakāpē, Y, I tā, kur X un Y ir skaitļi 0, 1, 2 un tā tālāk kaut kādas pakāpes. Apzīmēsim ar N vislielāko no visām šīm pakāpēm. Mēs mēģināsim šo skaitļu virknīti papildināt tādā veidā, lai mums būtu vieglāk viņus visus saskaitīt. Tātad aplūkosim ne tikai tos, kas mums ir doti, bet vēl dažus citus pieskaitīsim klāt, no tā summa varēs kļūt tikai lielāka. Mēs tātad izmantojam paņēmienu, kurā mēs papildinam doto virknīti ar jauniem elementiem un nevienādību pastiprinām. Izveidosim šādu tabulu. Pirmajā rindiņā mums būs 1 dalīts ar 1, 1 dalīts ar 3, 1 dalīts ar 3 kvadratā, 1 dalīts ar 3 kubā un tā tālāk. Un pats pēdējais būs kaut kāds 1 dalīts ar 3 šajā ļoti lielajā pakāpē N. Un otrajā rindiņā mums sāksies ar 1 piekdaļu, pēc tam būs 1 dalīts ar 5 reiz 3, 1 dalīts ar 5 reiz 3 kvadratā, 1 dalīts ar 5 reiz 3 kubā, un pats pēdējais būs 1 dalīts ar 5 reiz 3 n-tajā pakāpē. Trešā rindiņa būs visi, kam ir piereizināts 1 dalīts ar 5 kvadratā, tātad 5 kvadratā reiz 3, 1 dalīts ar 5 kvadratā reiz 3 kvadratā, 1 dalīts ar 5 kvadratā 3 kubā, un tā tālāk, un pats pēdējais būs 1 dalīts ar 5 kvadratā 3 n-tajā pakāpē. Un pati pēdējā rindiņa būs 1 dalīts ar 5 n-tajā pakāpē, 1 dalīts ar 5 n-tajā reiz 3, 1 dalīts ar 5 n-tajā reiz 3 kvadrātā, un tā tālāk, un pats pēdējais būs 5 n-tajā reiz 3 n-tajā. Kāpēc mums šādu patika uzrakstīt? Tāpēc, ka šādu kvadrātisku tabulu ir viegli izskaitļot, jo viņu var iegūt sareizinot šeit pirmo rindiņu, kuru mēs varam apzīmēt ar kaut kādu skaitli lielo A, reizinot ar pirmo kolonnu, kuru mēs apzīmēsim ar skaitli lielo B. Jo, ja mēs šeit visus saskaitīsim rindiņā A un saskaitīsim arī stabiņā B, tad tādā gadījumā, piemēram, šo skaitli 1 dalīts ar 5 reiz 3 kvadratā var iegūt sareizinot trešo locekli no summas A ar otro locekli no summas B. Nu, un tādā veidā mēs iegūsim visus ļoti daudzos saskaitāmos. Uzrakstīsim tādu apgalvojumu – ģeometriskās progresijas summas formulu. Kas ir ģeometriskā progresija? Viņā ir kaut kāds pirmais loceklis B0, tad katru nākamo iegūst iepriekšējo pareizinot ar kvocientu, kur mēs apzīmēsim ar burtu Q. Tātad otrais loceklis ir pirmais reiz kvocients, trešais loceklis ir pirmais loceklis reiz kvocients kvadratā, nākamais pirmais loceklis reiz kvocients kubā, un pats pēdējais n plus pirmais loceklis iegūstams pirmo reizinot ar kvocientu n-tajā pakāpē. Ģeometriska progresija ar
n lielais plus 1 locekli. Tad summa b0 plus b0 reiz kvociens plus b0 reiz kvociens kvadratā un tā tālāk b0 reiz kvociens n tajā pakāpē ir šāda daļa. B0 reiz 1 mīnus kvociens n plus pirmajā pakāpē dalīts ar 1 mīnus kvociens. Ja jums gribas to pierādīt, jūs varat abas vienādības puses piereizināt ar šo 1 mīnus q, un jums vajadzētu sanākt daudz kam noīsināties un sanākt identitātei. Tagad, kad mums ir šī formuliņa, mēs varam rakstīt tā. 1 dalīts ar A1 plus 1 dalīts ar A2, tā mūsu sākotnējā summa 1 dalīts ar AN, tā ir mazāka vai vienāda. Šeit mēs pieliksim daudz citus saskaitāmos, tātad aizstāsim ar 1 dalīts ar 1 plus 1 trešdaļa plus 1 devītdaļa plus un tā tālāk 1 līdz 1 dalīts ar 3N tajā. Tālāk skaitam otru 1 piektdaļa reiz tas pats. Un tā tālāk visbeidzot pieskaitam 1 dalīts ar 5N tajā, kur atkal iekaviņās ir tā pati summa. Īsi sakot, mēs esam šeit saskaitījuši visu šo tabuliņu, visus elementus, kas te ir kopā. Un kā mēs jau pamanījām, visu šo elementu summu var izteikt kā pirmās rindiņas un pirmās kolonnas summu reizinājumu. Var sagrupēt tādējādi, ka tas ir 1 plus 1 trešdaļa plus 1 devītdaļa un tā tālāk plus 1 dalīts ar 3 n tajā pakāpē reiz 1 plus 1 piektdaļa plus 1 dalīts ar 5 kvadratā plus un tā tālāk plus 1 dalīts ar 5 n tajā pakāpē. Un tagad pielietosim abās vietās ģeometriskās progresijas summu. Tātad pirmais loceklis reiz 1 mīnus kvociens, tā ir 1 trešdaļa n plus pirmajā pakāpē. Un tas viss jādala ar 1 mīnus kvociens. Un otrā iekava ir 1 reiz 1 mīnus kvociens, šajā gadījumā 1 piektdaļa n plus pirmajā pakāpē, dalīts ar 1 mīnus 1 piektdaļa. Es rusku nopaļošu uz augšu. Es aizstāšu katru no šiem saskaitāmajiem konkrēti šo iekaviņu, aizstāšu ar vieninieku, no tā visa izteiksme paliek tikai lielāka. Iegūsim, ka iepriekšējais skaitlis ir mazāks par 1 dalīts ar 1 mīnus 1 trešdaļa reiz 1 dalīts ar 1 mīnus 1 piektdaļa, jeb 1 dalīts ar 2 trešdaļām reiz 1 dalīts ar 4 piektdaļām, jeb 3 puses reiz 5 ceturdaļas, jeb 15 dalīts ar 8, kas tiešām ir mazāks par 2. Tātad, kā jūs redzat, mēs rīkojāmies pat diezgan drosmīgi, sākotnējo summu papildinājām ar jauniem saskaitāmajiem, tā ka mums to saskaitāmo beigās bija n plus 1 reiz n plus 1, visa tā lielā tabula, kur n ir pats lielākais no visiem kāpinātājiem, kas ietilpst kādā no šiem skaitlīšiem. Tātad sametām daudzus jaunus saskaitāmos klāt, sadalījām reizinātājos, izteicām pēc ģeometriskas progresijas summas, vēl drusku pāpaļojām uz augšu, mums vienalga sanāca skaitlis, kurš ir stingri mazāks par 2.